Tu dzirdi mani? Tev ir 24 stundas, lai visu paspētu izdarīt. Pretējā gadījumā pēc tam katru dienu tavs parāds tikai augs. Tu saprati mani? Šī varētu būt aina no kāda asa sižeta filmas. Vai arī saruna ar jauno elektrovilcienu piegādātājiem uzņēmumu Škoda Vagonka. Viņu vilcienos konstatēto defektu dēļ līdz martam ir atcelti 7 reisi dienā Tukuma un Skultas virzienā. Tiekam skaidrībā, vai jauno elektrovilcienu vietā var palaist vecus. Sociālajos tīklos šo jautājumu var atrast gandrīz zem katras pasažieru vilcienu jeb Vivi publikācijas. Atbilde – nē, nav iespējams, jo veciem vilcieniem ir beidzies oficiālais eksploatācijas termiņš. Pagarināt to nav ekonomiski pamatoti, jo tiem būtu nepieciešams kapitāls remonts. Šādu veco vilcienu skaits – 7. Viena 4 vagona sastāva remonts izmaksātu ap 300 000 eiro. Ja remontētu visus, iztērētu pāri 2 000 000 eiro. Vecie sastāvi, kurus vēl var eksploatēt, ir rezervē neparedzētiem gadījumiem. Par jauno vilcienu remontu maksā ražotājs Škoda Vagonka. To paredz garantija. Vilcienu defekti sadalīti kategorijās un to novēršanai noteikts konkrēts laiks. A līmeņa defektiem, kad vilciens nevar piedalīties kustībā, tās ir 24 stundas no paziņojuma saņemšanas. B līmeņa defektiem, kuri ir mazāki un netraucē kustību, 72 stundas. Ja šajā laikā problēma netiek atrisināta, piemēro sankcijas. Nopietnākiem A līmeņa defektiem, ja tie netiek novērsti laikā, 1500 eiro par katru kavēto dienu. B līmeņa defektiem 500 eiro dienā. Mazākā mēnesi pēc pirmā jaunā elektrovilciena palaišanas kopējā soda summa jau tuvojas 100 000 eiro. No uzņēmuma tiks piedzīta nauda arī par kompensācijām, ko pasažiera vilciens izmaksā pasažieriem, kuri ir kavējuši, jo kavē vai neatbrauca vilciens. Galvenais – saglabāt biļeti un citus dokumentus, kas pierādīs jūsu zaudējumus. Pieteikties kompensācijai var elektroniski vivi.lv mājaslapā sadaļā saziņai. Klātienē Vivi klientu apkalpošanas centrā Rīgas centrālajā dzelzceļa stacijā vai kādā no Vivi kasēm, kur uz vietas var atrast arī izdrukātas iesnieguma formas. Raksti komentāros, vai tu jau paspēji notestēt jaunus elektrovilcienus?